Sporta un atpūtas bāzes Mecere Sils starptautisku un vērienīgu sporta pasākumu kontekstā šobrīd atpazīstami jau tālu aiz Latvijas robežām, taču līdztek uz pasaules mēroga sacensībām ikdienu te sastopam arī aktīvā dzīvesveida piekritēji no visas Latvijas. Tādēļ madonieši izveidojuši dažādas grūtības pakāpes trases, tostarp 40 km garu trasi mežā. Kopumā jau jāsaka tā, ka šo bāzi visvairāk arī izmanto vienkārši iedzīvotāji, jo sports un lielais sports, jā, ir sestdien, svētdien, varbūt vairāk šīs sacensības, bet ikdienā, sākot no pirmdienas līdz pat svētdienai, izmanto pilnīgi visi, ļoti daudz apkārtnes iedzīvotāji. Nedēļas nogalē, protams, ir krietni daudz arī tālāku viesu, gan no Siguldas, Rīgas un arī pat Kurzemes, Liepājas, Talsiem. Tā kā, jā, šī pieejamība ir visiem, ir iespējas izmantot gan šo lielo māju, kur var siltumā pārģērties, atstrādāt drēbes, ieiet dušā. Reljefa ziņā, protams, mēs neesam līdzenumā, šeit nav pilnīga līdzenuma, bet katrā ziņā arī sacensību laikā trases netiek slēgtas, jo ir ļoti liels sacensību afidus, kur izmantojams. Šeit, nu, teiksim, ir iespēja aizmukt no ledusskapja un tiekties pēc tiem novēlējumiem, ko jaunā gadā un nesenā dzimšanas dienā man novēlēja to veselību, ja, tāpēc Tas ir tomēr kaut kāds darbs jāiegulda, lai to veselību uzturētu. Ja. Kopš došanās pensijā ikdienu, ja vien laikapstākļi ļauj, Arkādijs noslēpojot 5 līdz 7 kilometrus, un lai arī Smeceres sila trases tiekot dēvētas par grūtām, ik viens te varot atrast savu vietu. Ļoti labi, kad tās trases ir noblietētas ar traktoru palīdzību. Ja. Tas nav tā kā laukos kaut kur vienam pašam jāiebrauc tās sliedes. Te jau viss ir gatavs, sagatavots un ir pat tālākais līdz smecerkrogam var aizslēpot. Šeit nav tikai sporta skolas audzēkņiem tie, kas profesionāli darbojās. Bāze ir pieejama arī visiem slēpot gribētājiem. Šeit pat arī blakus stāvlokumā ir slēpinoma, kur var jebkurš interesants dabūt inventāru. Sportistiem un sportskolas audzēkņiem ir grūtāki aplīši pieejami. Asfaltētie rollerapļi, kas vijās 2,5 km garumā, ir arī saucamais Skandināvijas aplis, kas ir 5 km garš. Bet kam slēpošanas līmenis ir mazāks, droši var doties mežāpļos. Tur reliefs ir līdzināks, vieglāks un patīkamāk slēpot. Kausa Rolands tieši ģimenēs būtiski jau kopš mazotnes bērnus radināt pie aktivitātēm un veselīga dzīvesveida, tādēļ trenerim jau lielāks prieks par novēroto treniņu laikā. Cikdienā strādāju ar bērniem, prieks par to, ka ir ļoti daudz bērnu, patreiz man grupiņās ir apmēram pat ap 40 bērniem, tas ļoti daudz. Kontakts ir arī ar vecākiem, prieks par to arī, ka vecāki līdzi darbojās, ne tikai no malas noskatās. Un ceru, ka arī uzzina ne tikai bērnu un vecāki, bet arī radinieki, draugi, paziņas, un ka Madonā slēpošana varētu kļūt aizvien populārāka. Es kā bijušais pedagogs tomēr uzskatu, ka Madonā būtu jāslēpo nu, obligāti vismaz līdz 9. klasi ieskaitot, jo bērnam, ja viņš nepierod no mazotnes slēpot, tad arī pieaudzis, nezvai viņš slēpos, viņš izvēlēsies vieglāko ceļu. Tāpēc arī liels paldies visiem vecākiem, kas te ved bērnus mazos. To arī ļoti bieži var redzēt, kad mazos speciāli ved uz slēpēm. Tā kā tikai aktivitāte, paaugstināt aktivitāti, tā var tikai pieradināt cilvēku kaut kur izkustēties. Jāpiebilst, ka līdztek uz šīm trasēm Madonā Smeceres sila darbinieki ar specializēto tehniku palīdz izveidot un uzturēt slēpošanas trases arī citviet novadā. Regulāri Priežukalņā Madonā šeit pa centrā un tāpat arī uz Ļaudonu esam aizbraukuši, droši vien arī Barkā palīdzēsim, ir tā, ka iespēja robežās, jo, protams, ļoti daudz apjoms liels ir jāpaveic šeit, bet kad ir iespējas arī palīdzam uzturēt arī slēpošanas trases un kā lai saka, Dodam iespēju slēpot arī citās vietās, jo, protams, tas mērķis ir, lai pēc iespējas vairāk cilvēki kustotos un būtu fiziski aktīvi. Kausa ir ikaunieks sabiedrības aktivitāte un vēlme sportot ar katru gadu vērā ņemami pieaug. Par to liecinot arī Smeceres sila apmeklējumu statistikas dati.